Tāpat kā visā Latvijā, arī Madonas novadā jūnijas ir izlaidumu laiks, un pirmie atestātus par skolas beigšanu saņem pamatskolu skolēni. Mēs Madonas novadā šogad varam sveikt apmēram 350 9. Klašu absolventus. Salīdzinoši ar pagājušo gadu tas ir nedaudz mazāk. Madonas novadā ir 19 skolas, tai skaitā vidusskolas un viena arī speciālā internāta pamatskola. Un šajās visās skolās tātad ir 9. Klašu absolventi. Izlaidumu laiks, es domāju, vienmēr ir svētku laiks, un es domāju, ja vien absolventi ir ieguldījuši darbu, tad viņiem noteikti būs prieks par rezultātu, man tā gribas cerēt. Es domāju, priecāsies vecāki, un, protams, arī priecāsies skolotāji, ka viņu audzēkņi dodās tālāk. Madonas novada skolās, tostarp Madonas valsts ģimnāzijā, noris aktīva gatavošanās izlaiduma svinībām. Jaunieši gaida šo notikumu kaļ nākotnes plānus un priecājas par veiksmīgi aizvadīto eksāmenu laiku. Eksāmenu laiks bija ļoti grūts, ļoti, tāpēc, ka bija ļoti daudz jāmācās un nebija laika vispār nekur skriet, neko sataisīties. Pilnīgi nekā un pēdējā brīdī tikai pie visiem frizieriem, pie visiem kosmetologiem un pie visiem vēl drēbes arī. Piemēram, es personīgi pašā pēdējā brīdī nopirku balles nukleītu izlaidumu. Pirmais izlaidums manā mūžā. Nezinu, mazliet satraukums ir, ka tikai kaut ko nepareiz neizdara. Pēc 9. Klases beigšanas es mācīšos Rīgas dizaina un mākslas vidusskolā. Es studēšu interjeru dizainu. Es personīgi uzskatu, ka 3 gadi mācīties vidusskolā ir labāk mācīties 3 gadi vēl profesijā plusā. Un tad vispār būtu profesija, varēs jau pelnīt mazliet naudīs. Nu, spēlīšu ģimnāzijā, iešu uz vispār Rīgo klasi, iestikšu. Būtu jātiek, jā. Kāpēc šāds lēmums? Jo tur būs visi mani draugi un tā ir, tur būs visvieglāk, jā. Kā redzat, mums šodien ir mēģinājums. Visiem jāierodās, meitenēm ar īstajām kurpēm, lai neskan. Un tad mēs izmēģinām, kā būs. Kādas sajūtas pirms izlaiduma? Nedaudz kutelīgas, jo tik daudz jau padarīts, un tūlīt būs tādi lieli svētki un prieks par to. Ko tu esi ieplānojis pēc skolas beigšanas un ko plāno darīt tavi draugi, paziņas? Tā, es domāju palikt ģimnāzijā, jo negribas tā kā iet uz Rīgu mācīties. Un draugi, daži draugi gan iet uz Rīgu, jo vēlās ātrāk stāties kādā fakultātē un ātrāk profesiju kādu apgūt. Bet vairums paliek Madonā. Pamatskolu absolventiem vasara būs laiks nevien atpūtai, bet daudzu svarīgu lēmumu pieņemšanai. Turpināt mācības vidusskolā, apgūt izvēlēto profesiju vai uzsākt darba gaitas. Izvēle ir katra paša rokās.